Lasījums no pirmās Mozes grāmatas 17. Nodaļas. Un Ābrāmam bija 99 gadi, kad tas kungs atklājās Ābrāmam un sacīja uz viņu, es esmu tas visuvarenais dievs, staigā tava dieva priekšā, tad tu būsi taisnas. Un es celšu derību starp sevi un tevi, un es tevi vairodams vairošu. Tad Ābrams nometās uz savu vaigu, un Dievs sacīja uz viņu. Mana derība ar tevi ir šī, tu būsi par tēvu daudzām tautām, un tavu vārdu turpmāk nebūs saukt Ābrams, bet tavam vārdam būs būt Abrahāms, jo par daudzu tautu tēvu es tevi esmu nolicis. Es tevi darīšu ļoti auglīgu, un daudzām tautām un ķēniņiem būs nākt no tevis. Un es uzcelšu savu derību starp tevi, un starp tevi un taviem pēcnācējiem pēc tevis, uz cilšu ciltīm par mūžīgu derību. Un es būšu par Dievu tev un taviem pēcnācējiem pēc tevis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Viens no garīgās dzīves galvenajiem izaicinājumiem un uzdevumiem ir cīņa ar mūsu egoistisko un sevī centrēto patību. Cīņa ar to, ka mēs nevēlamies rēķināties ne ar ko un ne ar vienu citu, kā vienīgi ar sevi, ar savām interesēm, savām sajūtām vai vajadzībām. Tad, kad mēs lasam par dažādām meditācijas vai citām garīgām praksēm, tas gandrīz vienmēr ir galvenais temats. Kā mums tikt vaļā no šī mūsu šaurā, mazā, bet bieži vien tik uzpūstā es, un tā vietā atklāt savu patieso būtību, savu lielo es ar lielo burtu, savu īsto aicinājumu šajā pasaulē. Šim mēķim ir tikuši veltīti daudzi teksti un izsacīti dažādi padomi. Kā mēs varam censties atbrīvoties no savām ilūzijām, kas sagūsta mūsu prātu, kas neļauj uztvert patiesību par mums, par šo pasauli, par Dievu. Bet es domāju, arī to jūs būsiet visi ievērojuši, ka tomēr tādas ļoti skaidras un vienkāršas atbildes uz šo jautājumu, kā mēs varam atbrīvoties no šī pārspīlētā egocentriskuma, kas ir raksturīgs gandrīz katram cilvēkam, ka nevienu tādu ļoti skaidru atbildi neviens tomēr nevar vai negrib dot. Un iemesls tam ir samērā vienkāršs. Mūsu egoisms var ļoti veiksmīgi paslēpties arī pašās izsmalcinātākajās garīgajās praksēs un meditatīvajos stāvokļos. Varbūt vienmēr viens piemērs var noderēt. No viena no lietām, kas mums tik bieži ir raksturīga, ir zinām iedomība vai vismaz vēlēšanās sevi parādīt no labās puses cilvēku priekšā. Kā mēs varam no tādas lietas tikt vaļā? Ja mums iedos kādu recepti un sacīs dari to, tad jo lielāki būs mūsu panākumi kādā aspektā, jo patiesībā mums būs vairāk iemeslu iekšēji lepoties. Redz kā, es varu, es esmu kaut ko jau sasniedzis. Un ja tev vēl izdosies savu lepnību neizrādīt, tad būs vēl jau spēcīgāks iekšējais, jā, egoismā balstītais gandarījums, ka redz kā, es tomēr esmu izrādījies garīgāks un spēcīgāks par lielāko vairumu cilvēku. Viņi tur egoisti, domā tikai par sevi, bet es spēju sev tikt pāri. Un jūs jūtat iznāk tāds skaidrs aburtais loks.
Ja cilvēks cīnās ar egoismu un panākumi netiek gūti, nu tad viņš ir egoists un problēma paliek. Bet ja viņš it kā gūst panākums, tad kādreiz tas ir iemesls iekšēji paaugstināties, lepoties. Un rezultātā tas visu atkal samaitā. Un cīņa tiek pazaudēta tieši caur to, ka es esmu kaut ko spējis panākt. Un tieši tāpēc, ka tas ir tik grūti, mums ir vērts ieraudzīt Bībeles piedāvāto ceļu mūsu pārlieku lielā es pārvarēšanā. Atšķirībā no daudzām austrumu praksēm, kuras liek lielu akcentu uz iedziļināšanos savos iekšējos procesos, uz vingrināšanos sevi disciplinēt un pārvaldīt savu prātu un emociju kustības. Bībelē, kā esat ievērojuši, mēs praktiski neko no tā neatrodam. Protams, arī Bībelē mēs varētu teikt tiek runāts par meditāciju, klusās, vērīgās, bezvārdu lūkšanas nozīmē, kur tu tuvojies Dievam viņa paša dēļ, nevis tādēļ, ko tu gribi izlūkties. Taču tas neapšaubāmi netiek pasniegts kā tāds patstāvīgs un rūpīgi aprakstīts instruments, kuru lietojot tu varēsi tagad sevi no sava egoisma garantēt atbrīvot. Nē, neko tādu. Nekādas izvērstas tehnikas mēs Bībelē nevaram atrast. Klusums tur ir, un tam ir centrāla vieta. Meditācija tiek aprakstīta, bieži vien zem pilnīgi citiem vārdiem, un visbiežāk it kā garām ejot. Tā it kā tā būtu kāda svētīga, bet īstenībā pašsaprotama lieta, kas neprasa nekādus paskaidrojumus, un kas nav jāakcentē. Un iemesls tam nav viskāds nejūtīgums iepratīšai cilvēka lielajai problēmai, šī mūsu pārspīlēta lielaja mēs, kurš ir gatavs ar sevi aizpildīt turpat vai visu pasauli. Bet tas iemesls ir tas, ka Bībele ir atradusi kādu pavisam citu, savā ziņā vieglāku, un tomēr reizē pietiekami grūtu ceļu, kā mēs no egocentriskuma varas. Varam tikt atbrīvoti. Un šī ceļa vieglums ir tajā, ka cilvēks tiek aicināts tiešā veidā ar savu egoismu nemaz necīnīties. Nekāda pārspīlēta koncentrēšanās uz sevi, nekādas tehnikas vai tehnoloģijas, kā pašam savā nodabā sevi pārveidot, nekas no tā šķiet netiek sagaidīts un prasīts, vai nav lieliski. Šiet, ja man kā cilvēkam nekas nav jādara un nekādas cīņas nav jāizcīna, viss notiks pats no sevis, to visu darīs Dievs, vai tas nav lieliski? Tad citu tieši tā, kristīgo ticību nereti cilvēki pārprot. Viņiem liekas, ka tur citās ticībās tur ir tā īstā lieta, kur cilvēki mēģina savu dvēseli attīstīt, bet šeit tev vienkārši jāgaida uz Dievu. Tu visu atstāji Dieva ziņā, par savu garīgo izaugsmu vari nerūpēties, viss notiks tāpat. Kas tad citu? Nav līdz galam patiesība. Jo Bībeles ceļš ir ne tikai pārsteidzoši vienkāršs un viegls, bet tas ir arī neparasti izaicinošs, un es jums sacīšu daudzos gadījumos nepanesami grūts, un kā reizi grūts tieši to cilvēku acīs, kuriem labprāt patīk visādas garīgas prakses un īpatnēji paņēmieni. Jo viss grūtums un vieglums ir tajā, ka Bībeles tradīcijā mūsu es tiek ierobežots un ego tiek sakauts pašā saknē ar vienu vienīgu gājienu, ja tā var sacīt, kas tad visu sevi ietver, un ja vien tas tiek atkārtots, aizvien no jauna visa mūža garumā nes nekļūdīgus rezultātus. Un šis īpašais slepenais paņēmiens ir ļoti vienkārši. Personīga, visas savas dzīves un attīstības,
Uzticēšana Dievam. Izklausās vēl ar vienu ļoti labi un vienkārši, vai ne? Bet tas ir ļoti maldinoši iespējas. Jo es jums uzdrošinos sacīt, ka cilvēka egoismam nav nekā grūtāka un vienlaikus arī nekā nāvējošāka šai problēmai. Kā izlaist kontroli no savām rokām. Tā starp citu ir arī tradicionālās lamatas, kurās daudz garīgumu meklētāji mēdz iekrist. Un tās lamatas ir tajā, ka mūsu grēcīgais es dažkārt ir ļoti garīgs. Viņš ir gatavs visu ko izmēģināt un darīt, lai uzlabotu savu situāciju, lai sasniegtu apgaismību vai apskaidrību. Mūsu ego ir gatavs sevi pakļaut mocībām un askēzēm, gavēņiem un nomodiem, piekrist visādām dīvainām prasībām un mācībām, lai tikai es varētu pats darboties pie savas atpestīšanas un apgaismošanas un to sasniegt. Lieciet man kaut vai zemi rakt, kaut vai akmeņus nes, lieciet man vislielākos absurdus. Ja man ir iespēja to darīt, es ar prieku to darīšu. Un iemesls, kādēļ mūsu es ir tik ieinteresēts visādos gudros padomos un tehnikās un paņēmienos, ir tieši tas, ka visas šīs lietas ļauj mums slepenībā palikt mums pašiem. Mūsu es vēl ar vien ir kungs un saimnieks. Mēs tagad zinām pareizo ceļu, un mēs drosmīgi pa to ejam. Un ziniet, kāpēc drosmīgi un mierīgi? Tāpēc, ka mūsu es šeit nekas nedraud. Mēs esam tie, kas nosakam, cik daudz mēs gavējam vai nē. Mēs esam tie, kas nosakam, kā mēs meditējam un vai vispār to daram. Jā, jā, mēs to visu vadam. Un to ir svarīgi saprast, ka cilvēka paša aktivitātes arī vislabāk motivētās. Viņa ego parasti pat neaizsniec, kur nu vēl nespēja to izmainīt. Cilvēks nometīs lieko svaru, viņš iemācīsies iztaipīt visas savas cīpslas, viņš koncentrēs savu skatienu stundām vienā punktā. Bet tas vēl nenozīmē, ka viņa ego kaut mazliet no tā visa būtu cieti. Gluži otrā. Tur ir neskaitām iemesli sevi paslavēt un citus mazliet pakritizēt vai vismaz ar žēlumu noraudzīties, kā viņiem trūkst šī gribas spēka un garīguma, ko es esmu atradis. Bet tā vietā atdot sevi augstākam spēkam, uzticēt sevi Dievam, nu vai kaut vai šai pasaulē, kuras daļa mēs esam. Uzticēt sevi kādam, kas neesmu es, tas mūsu ego nepatīk. Nu, tik ļoti nepatīk, cik vispār kaut kas var nepatikt. Jo tas taču ir pilnīgi absurdi, tas ir tik neskaidri, tik nedroši. Kā es varu zināt, ka vispār tāds personīgs Dievs ir? Kā es varu zināt, ka tā visa nav ilūzija, kas mums te tiek mācīta? Kā es varu kaut kam tādam sevi uzticēt? Kā es zinu, ka tad ar mani kaut kas notiks? Kā es varu būt drošs, ka es varēšu baudīt rezultātus? Un kad šie rezultāti nāks? Kas to noteiks? Cik ilgi man būs jāgaida? Kas man garantēs, ka es neizšķiežu gadus, tā arī neko nesasniedzot? Un vispār. Vai tad cilvēkam nav jācenšās pašam? Jā, šie un vēl daudzi citi jautājumi pārpludina cilvēku prātu. Un mēs saprotam, tā ir dīvaina mācība. Tur nekas labs nevar būt. Dodiet mums, kas mums ir jādara. Un mēs to darīsim. Protams, arī šeit ir iespējams vēl visādas papildus lamatas un slepeni gājieni. Varbūt, piemēram, tā, ka vārdos un domās un pozās mēs sevi uzticam Dievam,
bet praksē mēs turpinam gaidīt un censties sasniegt rezultātus ar saviem spēkiem. Bet tā pa īstam atzīt savu nespēju sev palīdzēt. Tā pa īstam sacīt ne es, bet Dievs vienīgais var man izglābt. Atdot sevi tam, ko es nevaru redzēt. Tas cilvēka dabiskajam es ir pārāk daudz prasīts. Bet redziet, tieši tas ir Bībeles ceļš. Pestīšana caur nedalītu Dieva darba pieņemšanu un uzticēšanos tam. Dīvainā kārtā cilvēks tiek pārkārtots un izglābts caur to, ka viņš atsakās pats sevi pārkārtot un izglābt, un tā vietā pieķeras kaut kam pirmā brīdī ārējam. Kaut gan patiesībā vēlāk jau mēs saprotam, ka Dievs ir tuvāks mums nekā mēs paši sev. Bet tanī brīdī mums liekas, mēs atdodam sevi kaut kam citam. Mēs, piemēram, uzticam savu dzīvi Dieva providencē. Mēs padodamies un atveramies dzīvības procesam, kura daļa mēs esam. Un dīvainā kārtā tas ir ceļš uz iekšēju spēku un patiesu brīvību. Un to mums dabiskais es atkal nesaprotu. Kā var padošanās kādam būt ceļš uz brīvību? Vai tad brīvība nenozīmē to, ka es pieņemu lēmumus un daru to, kas ir pareizi? Bet šis paradoks ir izskaidrojums ar to, ka mēs jau patiesībā esam brīvas būtnes. Bet kā reizi tas mūsu mazais es ir tas spēks, caur kuru pasaule un cilvēki pār mums tik lieliski valda. Bailes, nepatika pret dažādām lietām, grūtības. Tie visi ir argumenti, kāpēc mēs sakam, mēs nevaram darīt šo vai to, vai mums obligāti ir jādara tas. Cilvēka lielākais cietuma uzraugs ir viņa Es, cilvēks pats. Jo es mēģinu darīt to, ko es uzskatu par pareizu. Man iekšējie pārdzīvojumi, pieņēmumi, manas automātiskās domas un uzvedības schēmas, tas viss, ko es sevī nesu, man liekas, ka tā ir brīvība. Bet tā nav. Mēs zinām, cik bieži tad, kad mēs daram to, kas mums patīk un to, ko mēs gribam, Mēs īstenībā vergojam kaislībām un manis pieminētajām uzvedības schēmām. Un tāpēc tas ir paradoks. Bet tanī brīdī, kad tu saki, lai notiek nevis tā, kā es gribu un domāju, bet tā, kā Dievs to man saka. Tanī brīdī, kad es sevi atdodu kādam lielākam procesam, tas ir brīdis, kad mani iekšējie argumenti un schēmas un sajūtas tiek beidzot relativizēt. Beidzot, tas nav vairs tik svarīgi. Un paradoksāli, tanī brīdī es pārstāju vergot šim savam es, kurš tur visu zina un mēģina kontrolēt. Un es kļūstu brīvs ne tikai no sevis, bet arī no visiem citiem spēkiem, kas līdz šim pār mani valdīja tieši tāpēc, ka viņi vienmēr atrada atsaukšanos manā dvēselē. Pasauli pār mums valda tāpēc, ka mums sevis ir tik ļoti žēl un tik ļoti negribas mums pašiem sev nodarīt pāri. Bībeles lasījumā mēs klausījāmies vārdos no pirmās Mozes grāmatas 17. Nodaļas. Dievs dod jaunu vārdu Ābrahamam, daudzu tautu tēvam, un apsola sliekt mūžīgu derību ar viņu un viņa pēcnācējiem. Un ja jūs ievērojāt un klausījāties šo tekstu, jūs redzējāt, kā Dievs tur
runā un runā un stāsta, ko viņš darīs Abrahāma dzīvē. Viņš darbojas, viņš sola darboties arī turpmāk pie tevis un taviem pēcnācējiem. Es darīšu, es slēgšu derību ar tevi. Viņš iedrošina, viņš apsola. Un Abrahāms? Abrahāms nepasaka neviena vārda. Viņa vienīgā reakcija – mesties zemē Dievu priekšā, padoties, pakļauties, nodot sevi Dievam. Tā vien liekas, ka nekā cita šajā cilvēkā tobrīd nav. Viņš ļaujas, lai spēks, kas ir lielāks un gudrāks par viņu, darbojas un vada viņa dzīvi. Un tieši tāpēc stāsts par Abrahāmu savā ziņā ir pati tipiskākā Bībeles aina. Tā nenoliedz cilvēka izvēles nozīmi vai to, ka mēs atbildam par saviem ikdienas lēmumiem. Tas arī nav jāsaprot, kā aicinājums gulēt aizkrāsnē un gaidīt, ka Dievs visu darīs mūsu vietā. Bet Abrahāms parāda Bībeles īpašo ceļu. Kā cīnīties ar šo mūsu lielāko izaicinājumu, šo mūsu centrētību sevī. Un šis īpašais ceļš nav tehnika, bet uzticēšanās un kontrolas atdošanas ceļš. Man gribas sacīt, ka tad, kad mūsu dzīvē daudz maz viss ir kārtībā, šāda ideja par uzticēšanos Dievam, mums liekas ļoti vienkārši un pieņemami, mēs varam pat nesaprast, par ko ir runa. Tiesa, tādā brīdī mēs tik bieži nepamanam, ka patiesībā mēs nevis uzticamies Dievam, bet mēs vienkārši esam apmierināti ar esošo situāciju. Un, miļie draugi, tās ir divas pilnīgi dažādas lietas. Jo kamēr viss ir labi, mēs uzticamies. Bet tiklīdz atliek kaut kam noiet greizi, tā mēs tūdaļ esam sašutuši un ļoti pārsteigti. Kur tad ir šis mūsu Dievs, kuram mēs uzticējāmies? Kāpēc viņš nedara tā, kā mēs no viņa gaidām? Un ir skaidrs, ka mēs neesam uzticējušies. Mēs vienkārši esam ļāvuši lietām notikt. Un saukuši to par uzticēšanos Dievam. Tad, kad pienāk dzīves grūtie brīži, tad uzticēties, ajajai, ir gandrīz neiespējami. Es runāju par tiem brīžiem, kad cilvēkam ir pārāk slikti, lai viņš varētu tā mierīgi sacīt, es visu pieņemu, kas manā dzīvē notiek. Bet viņam nav tik slikti, kad cilvēks saprastu, ka es vairs neko nevaru izdarīt. Un tad viņš saprot kaut ko es varu darīt, lai situāciju labotu. Un tas tad ir brīdis, kad mūsu ego parādās visā spēkā. Mēs, protams, esam ticīgi cilvēki, mēs, protams, paļaujamies uz Dievu, bet šajā brīdī mēs tomēr meklēsim instrumentus. Tas ir vislielāko kārdinājuma laiks, pārbaudījuma laiks. Jo tad, kad ir pavisam, pavisam traki, tā, ka cilvēks, kā jau sacīja, saprot, ka viņš neko vairs nevar izdarīt, tad atkal cilvēks sāk domāt par uzticēšanos, jo nav jau citu variantu, tu esi spiests ticēt, ka Dievs un pasauli tev aizvedīs cauri tavai tumšajai ielai. Bet pat cik dzīvē parasti pa vidu, ne tā pārāk labi, ne arī tā briesmīgi slikti, ir vienkārši grūti. Tad tādos brīžos uzticēties ir milzīgs izaicinājums. Un tomēr tieši tad mums tas vairāk par visu ir vajadzīgs. Jo Abrahāma un visas bibliskās tradīcijas lielākais atklājums ir tieši šī viena atziņa. Ka Dievs vai šis dzīvības process, kura daļa mēs esam,
ir uzticama un žēlastības pilna pieredze. To nevar pierādīt, jo tā ir lietas būtība, ka tai var tikai uzticēties, nevis to pierādīt, jo ja mēs to varētu pierādīt, tad mēs nevis uzticētos, bet to lietotu. To nevar pierādīt, bet uzticēt sevi Dievam nozīmē nonākt labvēlīgās rokās. Un tieši to mums no šīs un daudzām citām Bībeles vietām ir jāmācās. Ka uzticēšanās Dievam ir ne tikai kāds ieteikums, bet tas ir kristīgās garīgās prakses centrālais jautājums. Mācīšanās nepaļauties uz sevi, bet uz Dievu. Tas kristietim ir apmēram tas pats, kas budistam meditācija. Centrālais nosacījums pārveidojošas garīgas pieredzes gūšanai. Jo redzēt, uzticēties Dievam nozīmē arī pieņemt sevi tādu, kāds es esmu, saprast, ka arī es esmu visu iepriekš notikušo notikumu un Dieva providences, viņa radošā spēka veidots. Man ir daudzas lietas, kas man pašam nepatīk, kas liekas destruktīvas, kas noteikti varbūt būtu jāmaina. Bet es zinu vienu lietu, ka es esmu tāds, kādu šī pasaule un Dievs, un es pats sevi esmu izveidojis. Un nevis es, bet Dievs ir tas, kas dod gan vēlēšanos mainīties, gan arī patiesas iespējas to izdarīt. Un tāpēc patiesa kristīga lūkšana, meditācija, ir ļoti līdzīga šim brīdim, kad pēc Dieva uzrunas, vai plašākā nozīmē pēc Dieva darbības, šīs uzrunas pašā vidū, Dieva darbības vidū, Ābrahāms sajūt nepieciešamību mesties pie zemes. Viņš atdod sevi šai pasaulē, kuras daļa viņš ir. Un viņš paliek pilnīgi kluss Dieva aktivitātes priekšā. Un vēlreiz tas ir milzīgs pārsteigums. Pirmā brīdī liekas, kas ar to tagad notiks? Bet izrādās, ka tad, kad tu pakļaujies Dievam, tu iegūsti brīvību no sevis. No šīs it kā pasivitātes, pēc mirkļa dzimst spēks dzīvot. No klusuma, kurā tu nonāc, rodas iespēja beidzot dzirdēt Dieva balsi. No atteikšanās pašam sevi nemitīgi uzlabot. No tā tieši rodas uzvara pār sevi. Tu esi sevi apklusinājis Dievu priekšā. To, ko tas pa īstam nozīmē, protams, var mūs pārliecināt tikai pieredze. Taču Bībeles teksti šie un līdzīgi ir tie, kas mūs mudina tiekties šādu pieredzi iegūt. Viņi mums saka vienu lietu. Ļaunums Dievu priekšā nepastāv un atkāpjas. Jautājums ir, vai mēs esam Dievu priekšā?